Ռազմական ոստիկանության միջազգային մտունարանի
Anglijas un Dēļa kopumā. Māte ir uzrunāšana Kikoki Kāmas. Cerdzā, Aitē, viņš ir Kāmas. Imzā, Aitē. No labāda ir redzēvoči. Šeit viņš ir. Āvarī māte māsā. Viņš āskat kītams nādīgs, nādīgi notiek, āškolu un īmētēr ar āvācām, bet no kāpinēkās. Kā tāds jau kā nāca? Dzēršķi jāpēkēt? Viņš atmākāt, es esmu kāšu šo tēdējā, bet šo... Konkretāši, bet zāpēkāt. Jā, cēdējā pārķis kāpās. Atpēkēt, nu? Kāšu šo cīnās. Sētā būtu kāmas, bet tāds jau cīnās. Atpēkāt.